Enerģija ir viens no svarīgākajiem elementiem sabiedrības attīstībā. Ņemot vērā, ka ar katru gadu fosilā kurināmā krājumi kļūst arvien dārgāki un grūtāk pieejami, rodas jautājums, cik pieejama kā izejviela zaļajai enerģijai ir biomasa, no kurienes tā nāk, ieguves ilgtspēja un cik lielā mērā Latvijas dabas vērtīgākais resurss mežs var kļūt par izejvielu zaļajai enerģijai. Šodien mēs atrodamies Latvijas valsts meža teritorijā pie apauguma krautuvas. Šis materiāls tiks vēlāk šķeldots un piegādāts mūsu pircējiem kā enerģētiskās koksnes šķelda. Latvijas valsts mežos enerģētiskā šķelda tiek ražota no ciršanas atliekām, apauguma un sīkoksnes. 70% no mūsu saražotā materiāla ir ciršanas atliekas, un 30% ir tātad atlikušais apaugums un sīkoksne, kas tiek iegūti no mazproduktīvām audzēm, kuras vēlāk tiek atjaunotas ar augstvērtīgāku materiālu. Enerģētiskās koksnes ražošana sākas ar plānošanas procesu, kurā plānotājs apsako mežaudzi un ierāda cirsmes robežas. Pēc cirsmu robežu ierādīšanas tiek izsniegts darba uzdevums mūsu pakalpojumu sniedzējiem, kas veic materiāla ražošanu. Tiek saražota apaļkoksne un rodas arī ciršanas atliekas. Šīs ciršanas atliekas vēlāk tiek žāvētas cirsmā, un kad materiāls jau ir nožuvis un ir nobirušas kujas, tas tiek pievests pie ceļa. Pēc materiāla pievešanas pie ceļa tiek nosūtīts uz šo vietu šķeldošanas pakalpojumu sniedzējs, kas materiālu nošķeldo. Šķeldošana tiek veikta mašīnās un piegādāta pircējiem. Latvijas valsts meži neveic malkas šķeldošanu. Malka tiek šķeldota tikai gadījumos, ka tā ir nokrauta zem ciršanas atlieku krautuves, lai nenosprostotu grāvju ūdens plūsmu. Visām cirsmām plānošanas procesā tiek veikts ietekmes uz vidi novērtējums. Ikviena pakalpojuma sniedzējiem līgumos saistoši ir arī minēti vides aizsardzības norādījumi, kuros ir aprakstīti par to, kādi ir saglabājamie koki, kāda ir sausā koksne, tā skaitā arī par ligzdām, alām dzīvnieku, skudru pūžņiem un citām dabas vērtībām. Tā skaitā pakalpojumu sniedzējiem saistošs dokuments ir arī koksnes produktu piegādes ķēdes vadības sistēmas rokasgrāmata. Šajā rokasgrāmatā ir aprakstītas certifikācijas prasības un pakalpojumu sniedzējiem citi saistošie nosacījumi un vadlīnijas. Par šīm rokasgrāmatā aprakstītajām prasībām ikgadu mēs rīkojam klātienes vai arī attālinātās mācības, kurās mēs pārbaudām katru pakalpojumu sniedzēju personāla sapratni par rokasgrāmatā aprakstītajām lietām un sapratni par vides aizsardzības prasībām un arī zināšanas par darba drošību un citiem nosacījumiem. Enerģētiskā koksne nav pamata biznesa Latvijas valsts mežos un pamatā mēs esam blakus produktu pārstrāde. Enerģētiskās koksnes, naudas izteiksmē mēs esam tikai 2,5% no apaļkoksnes kopējām rādītājiem. Līdz ar to pamats valsts meži nodarbojās ar koksnes pārdošanu un mēs, pielāgojamies koksnes ražošanai, ieskaitot arī mūsu pamatproduktu, kas ir ciršanas atliekas. Pamatā Latvijas valsts meži enerģētisko šķeldu ražo no ciršanas atliekām, no atjaunojamas cirtēm. Šobrīd mēs tikai līdz 25% atjaunojamajās cirtēs gatavojam zarus un pārstrādājam tālāk. Pārējās 75% zari paliek ceļos tehnoloģiski, lai nebojātu augsni un neveidot koroziju. 30% no kopējā Latvijas valsts meža rodās meža infrastruktūras objektos, jaunauģu kopšanās, mežkopības procesā vai arī citos mežsaimnieciskajos procesos, kā zemes dzīles, mums ir karjera atbrīvošana no apauguma vai nekustāmie īpašumi prasa, bet 30% no pārējā sastādā apaugums, kur mēs ražojam meža infrastruktūras objektos un jaunauģu kopšanas no mežkopības procesā. Lielākais no tiem objektiem, kur lielākā masa mums nāk ārā, ir mežkopība, mazproduktīvu audžu nomaiņā pret produktīvām audzēm, kur mēs novācam mazproduktīvas audzes. Tas ir aizauguši ar lapkokiem cirsmas, kuras nav ieaugušās, kur mēs novācām lapkoku un pēc tam mežkopību sagatavo augsni un jau stāda vērtīgāku sugu iekšā, kā priede, egli, kas tur ir kur paredzēts.
Un otrs lielais, kur mēs šobrīd arī esam, tas ir meliorācijas sistēmas, grāvi, kur tiks rakti meliorācijas pārrakta vai tīrīti meliorācijas sistēmas, kur mēs pirms meliorācijas grāvi rakšanas vienkārši novācam apaugumu, lai meliorācija varētu veikt. Pamatā mēs meklējam vietējā tirgu, veicam pārdošanas izsoles. Protams, ja neizdodas pārdot vietējā tirgu, mēs tad startējam uz eksportu. Šobrīd ir tā, ka apmēram 40% no apjoma mēs padodam katlamājām vietējām. Apmēram 40% no mūsu pircējiem ir rūpnieciskie patērētāji, kas ir granulu ražotāji, plātņu ražotājiem, kuriem rūpniecības procesā ir nepieciešams siltums. Un 20% vidēji gadā mēs eksportējam uz ārzemēm ar kuģiem. Šis gads, skatoties no realizācijas viedokļa, ir ļoti mums perspektīvs, jo mēs esam ļoti atkarīgi no naftas un gāzes cenām. Kā mēs zinām, tad šobrīd gāzes cenas ir vienkārši nebijušā līmenī. Tā cena celšanās notiek, jo arī mūsu pircēji ir arī elektrības ražotāji. Ja sevišķi skatās uz rūpniecisko sektoru, tad granulu rūpniecās visās katlamājas gan ražo siltumu, gan elektrību, un automātiski, ja elektrības cenas ceļās, viņas var spēj maksāt labākas cenas. Arī pilsētu katlamājas, tāpat tas Grents jaunais, kas ir Jelgavā, viņi arī ražo elektrību paralēli siltumam, un viņi ir spējīgi maksāt paralēli, protams, jo viņi ražo vairāk elektrību, jo viņi vairāk patērē kurināmo, un līdz ar to arī patēriņš aug. Plānojam nākotnē arī pētīt, cik mēs ražošanas procesā saražojam CO2 izmešus, un ir doma, ka mēs savās sistēmās spēsim parādīt jau katrai vietai saražotais šķēles kubikmetram, cik ir patērēts CO2, lai šo kubikmetru saražot, kas ir ļoti šobrīd aktuāla tēma visur Eiropā.